Konflikts ir dabisks, teikt, tā sabiedrības attīstības elements, kad cilvēkiem, grupām, kopienām sanāk situācijā, kur ir viņu interešu sadursme. Un konflikts nav ne labi, ne slikti. Jautājums ir par to, kā mēs viņu risinām. Bieži vien mēs nerisinām. Un tad tādi sāpoši, ievainoti cilvēki mēģina kliegt pēc atbalsta mīlestības, bet veidā, kas ievaino otru. Ja mēs apzināti censtos izskaust no savas valodas vispārinājumus par to, ka tu vienmēr tā dari. Tu nekad man nesaki, tu nekad man nepalīdzi. Jūs visi esat tādi, tas taču ir katram skaidrs, vai ne? Kvalitatīvs strīds, vienlaicīgs kvalitatīvai sarunu vešanas prasmei, kur mēs viens otru informējam, pirms tam paši izzinot savas vajadzības, intereses, un caur to mēs augam, attīstamies un sākam veidot jēgpilnu sadarbību. Katra domstarpība, kas notiek cilvēku starpā, viņa nes izaugsmes potenciālu. Šodien pie mums uz sarunu ir Ilze Dzenauska. Ilze ir mediātors, un Ilze lieliski pārzina, kā mums neiekulties draņķīgos konfliktos, bet gan kā no konflikta nākt ārā, kā ieguvējam gan pašam, gan visiem pārējiem iesaistītajiem. Tāpēc mūsu šodienas sarunā mēs skatīsimies, kas ir konflikts, kas ir tā, vismaz daļēja anatomija. Mēs runāsim par to, kā mēs cilvēki neapzinoties savu rīcību konfliktu pasliktinam, kā mēs dzīvojamies pa konfliktiem galīgi sev neizdevīgā veidā un ko mēs varam darīt, lai to konflikta situāciju uzlabotu un pat risinātu. Ilze, liels tev paldies, ka atnāci šodien pie mums uz sarunu. Paldies, prieks būt šeit. Saki, Ilze, kā tu pati nokļuvi uz tā ceļa? Vismaz, gan arī vairāk kā pirms 20 gadiem, pieķēru sevi tā apzināti, pārdzīvojot un mokoties riekšēju jautājumu par to, vai tiešām nav iespējams mazināt un novērst to vardarbību un agresiju, kas ir cilvēku personiskajās un publiskajās attiecībās. Un mans viens no... Manā jaunības ideālismā es pēc vidusskolas studijām Amerikā atgriezos Latvijā studēt politikas zinātni un paralēli studēju arī jurisprudenci. Un mans viens no pirmajiem tādiem darbiem bija krimināla tiesību reformu īstenošanas projektu Latvijā par to, kā mēs kā sabiedrība attiecamies uz konfliktu, kas ir noziegums. Un tad šeit es sāku gan vadīt mācības un sadarboties ar valsts policiju un probāciju un izzināt, ko es nozīmē, kā mēs varam dziedināt cilvēku attiecības, tad, kad ir noticis konflikts, nevis viņu vienkārši sodīt un piemērot likumu pantu un likt cietumā. Un tas man pavēra milzīgu tā kā plašu apvārsni par to, kā konstruējās vardarbība, kā konflikti aug, kā vispār mēs par viņu domājam, par viņu cēloņiem, un es daudz vairāk sāku arī redzēt to, kā viņi dzīvo manā dzīvē šie konflikti un kāds ir manas prasmes, un tad es aizbraucu maģistratūru studēt konfliktu risināšanas un miera studijas Amerikā. Un tad jau tur pavērās pavisam citi dziļumi un plašumi attiecībā uz šo jomu. Cik gadus tu to mācījies tur? Nu, akadēmiskais maģistra grāds, tas ir viens gads, tā kā divi gadi saspiesti vienā, bet kopumā es to mācos praktiski prasmes, visas mediātora sarunu vedēja prasmes, es mācos kopš 2004. Gada, tā ļoti apzināti. Es laiku kaut kādas papildu treniņi, padziļinātas mācības. Un prakse tev droši vien bija kaut kāda jāaiziet, lai pierādītu, ka tu esi spējīga būt par šo te mediātoru, kurš palīdz cilvēkiem tajās grūtajās situācijās. Un tad tā praktiskā puse priekš manis bija gan studiju laikā, gan ar pēc tam strādājot dažādās lomās, gan kā trešai pusei, kā novērotājam un tādam konfliktu analīzes un sarunu vešanas
procesa dalībniekam Gvatemalā pēc pilsoņu kara. Vēl viena man pieredze bija pusotru gadu veidojot uzticības, attiecības un konfliktu risināšanas procesu starp Amerikas indiāņu ciltīm, Meksiku un Amerikas pusi par pārobežu ūdens konfliktu. Un tad trešā tad praktiskā pieredze, mēs strādājot ar vienu miera būvētāju, angliski mēs viņu sauc par peacemakers, sievietes no Bangladešas, dokumentējot viņas pieredzi kā konfliktu risinātāju savā valstī. Un tas, man liekas, mans foršākais darba nosaukums vai vispār amats, kad dzīvē es biju peace writer, kas ir miera rakstnieks. Rakstīju stāstus un konfliktu analīzi par to, kā kādas prakses, prasmes viņi pielietoja Bangladešā konfliktu risināšanai. Tu minēji par konfliktu, man gribās tev uzreiz prasīt, kas tad ir konflikts? Kaut kas, ko mums kā cilvēkiem vajadzētu mācīties iemīlēt un atzīt. Bet kopumā konflikts ir dabiskas, teiktu, tā sabiedrības attīstības elements, kad cilvēkiem, grupām, kopienām sanāk situācijā, kur ir viņu interešu sadursme. Tad ir interešu sadursme, un tad ir jautājums, kas ar to notiek, kā mēs viņu risinām. Kā tad mēs risinām tos konfliktus? Jā, kad es lietoju vārdu konflikts Latvijas sabiedrībā, bieži vien man ir sevi dažreiz jākuriģē vai jāpalīdz mums vienādot sapratni, kad sākums ir domstarpības. Jā. Un konflikts nav ne labi, ne slikti. Jautājums ir par to, kā mēs viņu risinām. Bieži vien mēs nerisinām. Ir, varētu teikt, mēs varam runāt par tādām pamat piecām stratēģijām, kuras cilvēki izmanto, ir apguvuši. Lielākā daļa no viņām ir neapzināti apgūtas dzīves gaitā tajās struktūrās, kur viņi ir auguši, kur viņi ir mācījušies, kur viņi ir strādājuši. Kas tās ir? Tad tā pirmā, kā es teicu, ir izvairīšanās. Principā es labāk gribu to neredzēt, atkāpties, nerunāt, cik vien ilgi var. Bieži vien tie ir cilvēki, kas saka, manā dzīvē man konfliktu nav. Es jums daudz zinu. Es reāli redzu cilvēkiem brūk kopā kolektīvs vai ģimene arī. Un viens cilvēks tajā vai nu kolektīvā vai ģimene saka, kur tad mums ir problēmas? Mums nav problēmu. Mēs nekonfliktējam, mēs vispār nestrīdamies. Jā, un tas jau ir bieži vien, man viens pazīstams psihoterapeits tādi jokteic, un tas ir tas brīdis, kur, ja pāris aiziet pie psihoterapeita, psihoterapeits saka, šobrīd es vairs jums nevaru palīdzēt. Tad, kad tas cilvēks saka, kad mums nav problēma. Mēs vairs nestrīdamies, vai mēs nekad nestrīdamies. Tas jau ir pavēlu, jā? Jā. Labāk ir, ka strīdās. Neizbēgami. Strīds, kvalitatīvs strīds ir vienlaicīgs kvalitatīvai sarunu vešanas prasmei, kur mēs viens otru informējam, pirms tam paši izzinot savas vajadzības, intereses, un caur to mēs augam, attīstamies un sākam veidot jēgpilnu sadarbību. Ja tā nav, tad bieži vien tajās attiecībās būs varas pārsvars vai līdzsvara trūkums. Kur kāds, kā tanks, ies un savas vajadzības piepildīs, pieprasīs visas iespējamās metodas, un pretī būs cilvēks, kurš lākoties mīļā miera labad, pielāgosies, samierināsies, cerēs, ka to novērtēs, un tādējādi viņa to šī te plaisa starp to, kad vienam ir uzvaras tikai savas. Otrai pusei savukārt ir zaudējumi, jo par viņa vajadzībām vai viņas vajadzībām netiek te konfliktā ne runāts, ne vispār sadzirdēts, tad tas, tā attiecību ilgtspēja ir apdraudēta. Un tas ir vienalga, vai mēs runājam par ģimeni, vai mēs runājam par komandu, vai par darba kolēģiem, draugiem. Un tad viens no tiem stratēģijām, ko tu minēji, ir izvairīšanās stratēģija. Tātad kopā viņas ir, varētu teikt, ir piecas, un tad ir tā, droši vien, mēs varam par to izvairīšanās stratēģiju. Kā redzēt, kad, šitien notiek izvairīšanās stratēģija? Es negribu par to runāt, es eju prom, es runāju tikai par lietišķus, mainu tēmas. Mēs profesionāli viņu saucam par bruņurupuču stratēģiju. Reāli
Es nerisinu. Man ģimenes ir, kas tā arī saka, mēs runājam tikai par praktiskām lietām, par bērniem un viss. Izmēr, tas ir tāds ļoti skumš brīdis, ja mēs to tā dziļāk apzināmies, jo tas nozīmē, ka cilvēki ir nu, apbedījuši vai pat nekad nav atļāvuši vai ir uzdevuši to iespēju izveidot viens ar otru tad patiesu dziļu cilvēcisku saikni. Viņi nekad neuzzina, kas otram ir īstenībā vajadzīgs un svarīgs. Un mēs dzīvojam tādā šķietamā kopībā, bet tur ir milzīgas plaisas vai praktiski tur ir tā kā, nezinu, trausls tiltiņš, pa kuru mēs lavierējam, jo pa viņu mēs varam pārnest tikai ļoti mazu vieglu nastu pāri. Un nekas cits tur nav iespējams. Un komandās, tas, ko es esmu redzējusi, ir tas saucamais zilonis telpā, par kuru neviens nerunā. Tā arī ir izvairīšanās stratēģija? Jā, protams. Tur viņa ir vai izvairīšanās... Vai tāds piemērs? Tajā brīdī, kad es esmu redzējusi komandās, kas ir vadības komandas, ir acīm redzami, ka kāds no komandas cilvēka nav apmierināti ar to, kā kāds no dalībniekiem visu laiku ņem vārdu vai izsaka piezīmes. Dažādā veidā tad pauž savu dominanci vai savu neapmierinātību. Piemēram, izmanto uzņēmumu vai resursus. Vienalga, vai tas ir laiks, vai tās ir telpas, vai tās ir finanses, vai tā ir cilvēku uzmanība. Un pa kaktiem vai apkārt individuālās sarunās par to runā, bubinu. Un jā, tas ir tad, jā, tajos gaiteņos. Tad, kad es ar viņiem satiekos kā nu, profesionāls un mūsu starpā izveidojas konfidenciāls, uzticams nu, attiecības, protams, tās sarunas kļūst daudz atklātākas. Un tu redzi, ka tur gruzd un ar kādām emocijām cilvēki par to runā, bet nav prasmju un drošas vides. Par to, par iziet uz šo konfrontāciju, liekas, kā tad, nu, tulī būs, jo, ko mēs ar biežāk saskaramies, tā pirmā reakcija ir uzbrukums ar aizsardzību, bieži vien no daudziem, un tādēļ par to nerunā. Kaut kādu brīdi jau ir tā buffer zona, kur var pievērt acis, izvairīties, nu, izlaist tvaiku gaitņos, bet tas jau ar laiku, tas kritiskā masa, vienmēr turpin sakrājās pieaugt, un jā. Visiem cēloņiem ir sekas. Tad tā ideja, ka mēs esam ārpus cēloņa saka likuma, ir utopiska. Viņa, ja es apspiešu savas vajadzības, piemēram, pēc balss un sadzirdēšanas komandā ilgstoši, kaut kur es to kompensēšu un visticamāk neapzināti un par to, kāds maksās par šo manu iekšējo trūkumu sajūtu. Un kas notiek tajos brīžos komandās, kad pieaug spriedze, kad pieaug resursu ierobežojums, kaut kāda vides struktūrālas izmaiņas, kuras rada apdraudējumu. Kad reāli piegriež tev skrūspīlēs, tev ar vienu piegriežu un spriedzes piegriež. Apstākļos viss mums mazinās tā spēja. Amortizēt kaut kādu diskomfortu. Dzīve parūpēsies, ka kaut kādā brīdī mēs sāksim to ieraudzīt. Tas vadzis lūzīs vienkārši. Jā. Man radās priekšstats, ka tas bruņurupucis ir tāds, kurš tā kā, nu, tāds ļoti miermīlīgs, citu labā. Vienkārši vai tā ir iespējama arī tāda nu, diezgan agresīva izvairīšanās stratēģija, ka es noliedzu. Pie izvairīšanās stratēģijas par to bruņurupucu runājot, viņam tā izvairīšanās, nu, atkārtot izvairīšanās, ja viņa dzenas tūrī, tu vari saņemt atpakaļ cirtienu šādu, arī agresīvu, emocionālu cirtienu. Tas piemērs par sievietēm, bieži vien ģimenes attiecībās, arī kolektīvos, tas atslēgas vārds, ko tu minēji, bija piekāpšanās. Un tā ir, vismaz konflikta teorijā, tā dzīvo pati kā atsevišķa stratēģija. Te mēs runājam tā par to. Tā ir vēl viena stratēģija. Jā, te mēs runājam par tie, kas piekāpjas, viņi nenoliec, ka konflikts ir. Bet viņi darīs visu mīļā miera labad, lai neiziet uz konfrontāciju, lai neiziet uz sarunu. Un šajā gadījumā ir tā, ka viņi atzīs, parūpēsies par tās otras puses vajadzībām, lai tikai citiem ir labi, es lai saprotu, tik manas attiecības nesaskādējās. Es saprotu, tev ir daudz stresa, tāpēc es tev tagad neko neteikšu pēc tam, un tā tas pēc tam tur gadiem velkās, vai ne? Tas nozīmē, jā, tā piekāpšanās nozīmē, ka nepienāk tas brīdis, kad
es pasaku jā sev, savām vajadzībām. Ir tā rūpe ir tikai par lai viss būtu labi, un tad tās attiecības nu, turpinās. Tiešām tā tautas, mūsu tautas izteiciens, mīļā, miera, labad, ir tā kā, nu, lozungs, tā kā, ko mēs nesam. Vērtība, kā pēc kuras dzīvot. Es viņu pati esmu noteikti savā dzīvē ne mazums vien izmantojusi, un tā ir tāda, teiksim tā, diezgan, nu, liela diskomforta pieredze iet šajā konfliktu risināšanas un mediātoru sarunu vedē darbā, ja tā pat tiešām saprotot, ka mēs patiši esam instruments tam, kas nozīmē tad ļoti dziļu nērtu inventarizāciju pašam priekš sevis. Redzēt kurš tu stratēģijas. Esi, kurš tu esi, un, jā. Bet vienlaicīgi es arī negribu likt šeit, nu, tā kā piekārt mums nu, marķējums, ka viens ir te bruņrūpots vai otrs ir šis te piekāpīgais lācīts. Tas ir lācis, jā? Jā, to mēs saucam par lāci vai jā, šito mīksto lācīti. Tas tedībēri, jā? Tedībēri saucamais. Atkarībā no tā, ar kādiem cilvēkiem mēs nonākam kontaktā, kāda ir tā kultūra vide, kur mēs nonākam, mēs varam dreifēt vai mēs varam iekāpt dažādās tais stratēģijās. Un tad te ir jāpiemina vēl nākamā, ja mēs domājam tā schematiski, tad tā pretēji tam piekāpīgajam lācim ar radikāli pretēju stratēģiju ir agresīvā, aizjūs, kas par katru cenu uzvarēs, parūpēsies par sevi. Kā viņi saucās tā stratēģija? Mēs viņi saucam par aizjūs stratēģiju vai par konkurences stratēģiju. Konkurences stratēģija, un ko tas nozīmē? Tad uzvar par katru cenu. Mm-hmm. Uzvar par katru cenu, un viss, kas man interesē, ir, ka es dabūnu to, ko es gribu, un kas, manuprāt, man ir vajadzīgs. Kā tas izpaužās kolektīvos komandās? Tās varbūt ļoti dominējošas, agresīvas vārdu cīņas, tās varbūt atklātas vai pat aizklātas cīņas, tās varbūt manipulācijas tajā, kā es saschēmoju to, ko es vēlos. Tur varbūt diezgan karstas, protams, tur varbūt gan emocijas, gan aprēķins, nu, dažāds tas spektrs, bet man tiešām ir diezgan, nu, negribētu teikt, ka diezgan dziļi vienalga, bet uzmanība netiek vērsta uz to, nu, kas notiek ar pārējiem. Es rūpējos par seņu, un tā ir mana uzvara. Es viņu izcīnīšu. Ar kādām metodēm, vienalga kādām metodēm dabūšu rezultātu. Nu, tās metodes vienalga, protams, katram ir kaut kāds savs tas morāls ētikas spektrs, kurā viņš vai viņa rīkojās, dreifē jā. Vai ko pieļauj, bet... Tur ir uzspiešana, tur ir pieprasīšana. Kādas ir sekas tam, kad cilvēks pats dzīvo šajā aizjūtu stratēģijā? Kā viņš no tā cieš? Kādā brīdī var kļūt ļoti vientuļi. Vai arī tiem cilvēkiem bieži vien, nu, viņi maksā ar attiecībām. Viss ar attiecību, ar uzticamību, ar attiecību nu, ilgumu, kvalitāti. Un attiecības, nu, mēs visi esam attiecībās. Vai mēs viņās esam, mēs esam sūdīgās attiecībās, destruktīvās attiecībās, ilgās pēc attiecībiem, bet tā attiecība, nu, klātbūtne cilvēkos ir. Mēs augam, pilnveidojamies un mēs arī ievainojamies attiecībās. Un šiem cilvēkiem viņi ir diezgan nu, tā kā, tādas viežiņ, izolētas vai arī nu, vientuļas, tā dziļākā būtība diezgan vientuļa tā sala ir, un tur var arī ir nu, tā sāpīgā puse, viežiņ, ka man viss ir jāvar nu, pašam. Es ne uz vienu nevaru paļauties, tas tā tipiski. Jā, bet tur būs kāds kārtīgs, biežiņ, tiem ir tiešām tas, nu, tāds cīņas spars. Ja? Viņos būs gana daudz arī tad, nu, gana daudz enerģijas. Šos cilvēks bieži par tirāniem dēvē, ne? Mazais tirāns. Tā cilvēki, kad aprakst to stratēģiju, nu, apmēram, tad tā ir, kad viss notiek pēc viņa prāta, ģimenē visi viņam pielāgojas. Jā, tam tur noteikti ir tad tāda dominējošas, pieprasošas prasmes tam cilvēkam. Un tad pēc bruņrupuča, lāča un haizivs mums ir? Tā mums jāprunā vēl ir par lapsu. Un kas tā ir par tirgoņiem? Stratēģiju? Tirgoņis, jā? Man liekas, ka tas tāds labs vārds, jā, tirgoņi. Nu, tie, kas mēs veidojam kompromisus.
un bišķiņ tev, bišķiņ man, vai gana tev, gana man, nu tā kā cik mums ir tur ko sadalīt, un tēs viens hēmiņu, un tad es atcerēšos, un tad toreiz man tajā, tur viņi man tā kā palīdzēja, vai toreiz es izdarīju tev šo, tā te man ir tā kā, tik daudz man jādara, bet vairāk nē, nu mēs svaram, tirgojam, un zinām, ka varēsim tā kā atprasīt, un tas vārds nu, par kompromisu jau, nu, tā kā, tas ir tas augstākā konflikta risināšanas prasme. Nu, savā ziņā tas noteikti tas ir daudz sološāk nekā iepriekšējās stratēģijas, jo to, mēs varam nonākt pie tādām pusuzvarām. Mm-hmm. Tas ir pusuzvaras. Jā. Nu, tad tas, ko mums parasti māca, nu, bieži vien saka, ir jāmāk iziet uz kompromisu. Ah, jā, šī tāda brīnišķīga tēze. Mēs neaizējam uz to tādu augstāko iespēju, kas mums ir dota ar šo te domstarpību klātbūt mūsu dzīvē uz sadarbību, uz konsensusu. Kad mēs visi jūtamies, kas esam iesaistīti tajā konfliktā beigās kā uzvarētāji. Kā ieguvēji. Kā ieguvēji un kā uzvarētāji. Kad es esmu gan pilnīgi dabūjusi savu, nu, savu uzvaru un tu uzvaru. Un tā nav uzvara pār cilvēku, bet tā ir uzvara tajā, ka es dabūju labāko iespējamo risinājumu un nodrošinājumu tām vajadzībām, kas ir man un kas ir tev. Un kas ir tas, ja cilvēks ir iegājis šajā stratēģijā kompromisi, kas ir tas sekas, ko viņš tāpēc zaudē un ko zaudē viņa apkārtējie? Un to otru pusi, ko mēs esam tajā kompromisā. Mm-hmm. Ja, tad mēs esam pie tas tās no kā atteicos, tas no kā es atteicos tātad. Nu jā, un jautājums... Kad tu teici bišķiņi mazāk? Nu redzi, un jautājums ir, vai es vispār zinu, ko es zaudēju. Un tā līdz galam, kas man ir vajadzīgs. Jo bieži vien, nu kā, izveidojās tā domstarpības ir sadursme, ja, par interesēm. Par interesēm kādā situācijā. Un ja es neieeju dziļāk un nepajautāju kārtīgi, ja man nav prasmju un ieradumu noskaidrot pie sevis, kas tiešām man ir vajadzīgs, es ļoti ātri aiziešu jau pie tā, ka kā es tā ātri risinu, tā lai būtu vilks paēc, tā kā kaza dzīve, plus mīnus. Tur ir tāda pusē saprašanās. Tad reāli sanāk, ka vilks ir nevis paēdis, bet vilks ir nu, knapi paēdis, lai vispār var kājas vilkt. Un kaza dzīva, nu viņi arī tur zina pusdzīva. Nu nezinu, kaut kā jau viņi, mēs daudzi tā diezgan pa pusē steberējam pa to dzīvi. Un tas ir tieši dēļ arī šīs te stratēģijas savā ziņā. Nu jo mēs nepabarojam to... Tā kazina, mēs nezinu, ko nozīmē, kad var paēst kārtīgi, oh, ja? Un vilks arī nezina, ko jā, nozīmē. Un vēl palika dzīva. Un tad piektā stratēģija ir? Piektā ir šī sadarbības stratēģija. Mēs viņu saucam profesionāli vidū par gudro pūci. Sadarbības stratēģija. Gudrā pūci. Un ko tas nozīmē? Tas tiešām, tā ir šī ieskatīšanās un patiesa interese un pratība pajautāt, kas tev ir svarīgi, kas šajā situācijā ir svarīgs un tā kā izkāpt no tās domstarpības vai konflikta ārā. Mm-hmm. Un nevis skatoties vienam pret otru, bet tā kā abiem vai visiem paskatīties uz to notikumu, uz to sadursmi nu tā no malas. Un tad caur to sadarbību, skatoties, kā mēs varam okay, kas ir tev svarīgi, kas ir man svarīgi, kā mēs varam meklēt dzīvot spējīgs risinājums tavai vajadzībai vai vajadzībām un manām vajadzībām un interesēm. Tur ir vispār tad, nu, iespējam šī ļoti konstruktīvās sarunas, nu, sarunas norise, un pēc tam viņi nav ar aprēķinu, jā. Nu, viņi ja tiešām, ja lai tu būtu pēdusi. Lai mums abiem ir labi. Jā. Tas nozīmē, ka es nedaru, uzvara. Lai tikai tev ir labi, un es nedaru, lai tikai man ir labi, un es nedaru, lai tev ir kaut kas, un man ir kaut kas, bet arī tev kaut kas nav, un man kaut kas nav. Tātad gudrās pūces stratēģija ir, es gribu, lai tu dabū maksimumu, un es dabūnu maksimumu. Jā, tā ir pašdisciplīna, un arī un patiesa cieņa pret sevi un otru. Un jo, redz, ja es neesmu
parūpējusies par sevi ilgstoši, tā kā tas lācis vai tas bruņupucis, tad, nu, cik tad ilgstoši es varu, tā kā, nu, un kā tas var rūpēties par citu, ja? Tas būs kaut kur visu laiku notiek, kāds cits par to maksā. Cenāk, un tad mēs pārnesam to nerisi. Sevi, tad, kad es par sevi neparūpējos, parasti cilvēki domā, ka es tikai par to maksāju, bet tu tagad rādi, ka tad, kad tu par sevi neparūpējies, cits maksā par to, ka tu par sevi neparūpējies. Nu, kaut kur mēs kompensējam to, ja mēs neparūpējamies par savām vajadzībām. Ja mēs necienam tās vajadzības, kuras aktualizējās miedarbībā ar mūsu ģimenes locekļiem, nu, ilgstoši, tad kaut kur, kaut kādā vidē, kur mums ir vieglāk, mēs iespējams nu, nokompensēsim tieši pretēji. Un tad, kad mēs par šo runājam, man nāk prātā tāda personīga pieredze, kas bija skaudra un supervērtīga. Tā bija būšana vienā komandā. Es ieguldīju lielu darbu. Un sākot, mums bija ļoti, ļoti labas attiecības ar to projekta galveno cilvēku. Un tad sanāt, nu, izēdēs tā citācija, ka šim, nu, šai manai partnerē projektā viņai bija daudz, nu, tā kā aktualizējās citas vajadzības. Viņai bija jāparūpējas par savu ģimeni, par veselību. Un tad vēl citiem kolēģiem tur mainījās kaut kas karjerā. Un mana tendence, nu tā defaulta models, ko es esmu izkopusi savā bērnībā, gan esot, zinot savas vecāku šķiršanās un vajadzību pielāgoties citās, citos ģimeņu modeļos un tā teikt mīļā miera laba, nedod Dievs kaut kādas diskomforts un emocijas agresīvas. Es ļoti labi es tā kā apzinājos un man bija iespēja ieraudzīt tādā krāšņumā, kā šī te pielāki piekāpšanās vai mīļā miera laba stratēģija strādā, jo es un viņi iet roku rokā bieži vien ar tādu pāratbildību. Un tā pāratbildība ir ļoti štrumtīga lieta, jo tas, ka es uzņemos pāratbildības, sakot, darot arī citu kolēģu darbus, jo man redziet, tā kā man tas arī iedvesmo, man tas projekts bija ļoti svarīgs. Sūce jau rodās kaut kur citur, jo es jau neesmu bezizmēra būtne. Jā, es varu savu jaudu audzēt, bet tomēr tas notiek kaut kādos fizikas likuma tā kā ietverā. Un es rezultātā, es kaut kur, mana pāratbildība vienā jomā bija bezatbildība kādā citā jomā. Un sekas tam ir neizbēgami. Nu, tas noteikti, tas skāra. Tas skāra arī pēc tam tāpat tā kā aiziet pa kaut kā tā tas pēcefekts aiziet pa citiem, citi aiziet pēc tam pie tālāk, vēlāk pie citiem komandas cilvēkiem un tad, ja tas netik, bija būt risināts sākumā par to runāts rekomendus šāda situācija, kā mēs viņu varam risināt, okay, nu, atbildīgi par saviem resursiem visi. Tā bija mana kļūda, es to par to nerunāju un beigās jau tad mēģinot to visu turēt kopā, mēs nonācām noteikti līdz tādai konfliktam un Ak, Dievs, arī ar iekšējām bēdām un dusmām, kuras veido aizvainojumu, redz, kā nenovērtē. Jo tam lāčukam, viņam iet līdzi tas iekšējais narratīvs par to, ka es, nu, gan jau pasauli man pateiks paldies un viņu novērtēs. Tas tāds cilvēks, kurš ziedojas savā ziņā un kaut kur iekšā apzināta vai neapzināta ir šīta cerība, pēc tam to novērtēs, jeb kaut kad to novērtēs, kaut kad mani iecels saulītē. Jā, nu mēs tā kā atdodam, tu savā ziņā atdod kaut kā savu daļu, sava spēka. Mm-hmm. Un kāpēc, jums beigās, kāpēc pasaulē vajadzētu tā ciest no tā, ka tu kā cilvēks īstenībā nu, tā kā noliec savu potenciālu, un dzīvo draņķīgā un dzīvo draņķīgā kondīcijā reāli. Un protams, tu viņu vari nemanīt ilgstoši, bet es gribētu tā kā noteikti tā kā vēlreiz uzsvērt to, ka mēs varam būt gan lāčuki, gan haizivs, jo ja tu esi ilgstoši dzīvojies par šo lāčuku stratēģiju, kur tu piekāpies mīļā miera labad, būs brīdis, kur tu būs haizivs, es nezinu, vai tas būs kaut vai tajā pašā, nezinu, rimī, vai tas būs sarunā ar savu brāli vai māsu vai tuvāko,
bieži vien tad var novērot, ja radikāli šīs stratēģijas, ka cilvēki viņām staigā savā profesionālajā un personīgajā dzīvē. No kurienes konflikti rodas? Kas ir konfliktu cēloņi, kas ir konfliktu pamatā? Gan personiskās, gan profesionālās, gan starptautiskās attiecībās tie cēloņi būs līdzīgi. Tad mēs varam runāt par informācijas trūkumu vai pārprastu informāciju, par šķietamu vai patiesu interešu sadursmi, par attiecību konfliktiem, kas jau būs, tā būs tad komunikācijas un komunikācijas prasmi, komunikācijas stilu un pieņēmumu un emociju spektrs. Un tad mēs vēl runāt par struktūrāliem cēloņiem, un šeit notiek gan tas, kāda ir veidot ģimenes struktūra, kāds ir attiecības uzņēmuma struktūrā, komandā, valstu attiecībās, tas struktūrālais veidojums. Un vēl mēs varam runāt par ļoti tādiem dziļiem vērtību konfliktiem. Un, kad mēs ar tevi sazvanījāmies, es tev teicu, ka bieži vien man cilvēki sūdzās, ka viņiem darba vietā ir toksisks cilvēks. Un tad tu man sacīji tādus vārdus, nu es negribu īsti lietot to vārdu toksisks, drīzāk skatāmies, kāpēc komanda ir disfunkcionāla. Tad kas ir tas par iemeslu, ka mēs līdz tam vispār nonākam, kad man liekas, ai, es ar šitiem vispār neko ir izcināt, nevaru. Man jāatzīst, ka man tiešām tā iekšēji iesmeldzās, kad mēs ļoti tā nu, pārliecinoši, kategoriski dodam šos nu, raksturojums, termiņus. Mēs viņu pa birkām saucam. Jā, mēs pieliekam birkas cilvēkiem. Tie toksiski, tas ir neprofesionāls. Viņa ir, nezinu, vai kāda cita. Neirotiķe. Šīs te diagnozes tādā populistiskā valodā tik dāsni dalām pa labi, pa kreisi, un tad vēl nostiprinam šos pieņēmumus. Un tajā brīdī tu esi uzcēlis sienu, nevis nometis laipiņu, vai pat, nezinu, nolaidz to paceļamo tiltu, lai jūs varētu iziet uz to cilvēcisko saikni un aizskatīties, kas tad ir aiz tās aizsargs sienas, aiz tām cilvēku stratēģijām, kuras viņš savā uzvedībā pauž vai savā valodā pauž. Es tiešām arī tā ticu, ka cilvēki dara labāko, ko viņi var, kas bieži vien citiem var izskatīties ļoti, nu, nepieņemami vai pāri, kā ar pāridarījumu un sāpinājumu. Bet tas iztrūkums vai tā ievainojums un tā lieta, ko mēs katrs tur iekšēji kompensējam, nu, tā, kas stāvais tās mūsu stratēģijas un uzvadības, un to jau mēs neredzam. Tas prasa lielu empātiju, ļoti rāmu, dzidru, tīru prātu, aiz tajā brīdī, kad tev kāds sūta tālu, kad tev sūta šālē dillēs, tad tajā brīdī saprast, ka tur ir īstenībā stāstāv arī lūgums un vajadzība pēc atbalsta vai pēc mīļuma vai pēc sapratnes vai pēc atzinības. Un to jau to mēs nedzirdam. Kaut kā saviem 2-gadīgiem, 3-gadīgiem bērniem mēs to dzirdam. Nu tu esi tā kā sagurs, reku, tu dusmojies, vai kā tu mīlīgi dusmojies. Vai mēs šo te sāpošo, ievainoto, pārgurušo, apjukušo bērnu redzam savā kolēģī, savā pretējās puses advokātā, savā partnerī, nu bieži vien ne. Un jā, par tām, slietoju to vārdu disfunkcionāls komandas, tas arī nāk no biznesa vidas komandu teoriju, komandu darba teorijām, tad tie divi pamatlietas, par kurām ir jārunā, jo tas skar, nu, tā ir tā kā bāze mājai, tā bāze pamats, tās ir piramīdas pamats, ir savstarpējā uzticēšanās, un tieši šī te nespēja risināt konfliktus vai izvairīšanās no konfliktu risināšanas. Ja mēs izvairāmies tātad no konfliktu risināšanas, mēs funkcionējam savā ziņās tādā baiļu fona. Ja? Tas nav tas nav drosmīgs kolektīvs. Kāda ir mana spēja, mūsu komandas spēja izturēt neērtas sarunas un grūtas situācijas? Grūtas situācijas, nu, kad viņās mēs rodam, izjūtam apdraudējumu, ka mēs izjūtam, jā, mēs, protams, ar savu rīcību neapzināt, piešiem, mēs varam nodarīt pāri,
mēs varam kļūdīties, tās sadursmes nu, ir neizbēgums tajā, tā daļa no tās cilvēku skaistās nepilnīgās dzīves. Katra domstarpība, kas notiek cilvēku starpā, viņa nes izaugsmes potenciālu. Vai arī viņa nes savā ziņā kaut kādu arī nāves vēstījumu. Un to nāves vēstījumu es gribētu nu, tajā ziņā teikt, ka... Nobeidzās tas, kas nav dzīvotspējīgs. Jo, nu, nepārtraukt jau mums apkārt mūsos notiek šī kaut kā piedzimšana, kaut kā uzturēšana, attīstīšana un kaut kā nomiršana. Es tev gribu jautāt, Ilze, par kā cilvēki, esot bez tām iedarbīgajām konflikta risināšanas prasmēm un komunikācijas prasmēm, kā mēs paši to nesaprotot padziļinām savu konfliktu? Tās schēmas, mēs varam redzēt vienalga, vai tie būs Wall Street's brokeri vai startupu partneri vai skolotāji vai... Vīrs ar sievu. Vai vīrs ar sievu, vai draugi, vai kaimiņi. Kā mēs, ko mēs darām? Mēs darām, mēs nostājamies, vispirms mēs uztaisam pozīcijas. Mēs katrs sagatavojam savu pozīciju. Ir šī pozicionēšanās un tāda, nu, nevar teikt, ka vai viņi tās nav vēl tranšejas. Tās ir pozīcijas. No kurām lielgabals, tas vēl nav, jā? Nē, tur nav lielgabals. Jo tā sākotnē ir sadursme, un pie tās sadursmes, mēs teiksim tā, pie sadursmes mēs veidojam pozīcijas, mēs izejam uz notiek komunikācija. Tā komunikācija, var teikt, tās ir vai nu debats vai sarunas, ļoti bieži viņas ir tāds, kāds mūsu prasmes ir, un tāds viņas arī ir. Tās bieži vien nu, debates izpaužās, vai tas dialogs ir sāk kļūt tad destruktīvs. Tad no tās sarunāšanās mēs sākam aiziet uz pārpratumu valstību, uz pieņēmumiem, ja mūsu prāts, mūsu domāšana, mūsu valoda ir pilna šo te otra vainošanas, sevis vainošanas, aizstāvēšanas tradīcijām, tad drīz tas eskalēs nākamajā posmā, kad mēs sākam radīt negatīvu tēlu par otru, mēs sākam viņu veidot tādu kā jau, nu, ļaundari vai ienaidnieku. Tas ir tas ienaidnieka tēla radīšana, jā? Jā, es viņu sauc par ienaidnieku tēlu radīšanu. Un kā to dara? Kā cilvēks pats neapzinoties vai kolektīvs vai komanda pats paši neapzinoties to dara vai nu pret vienu cilvēku, jeb pret veselu tur, nezinu, mārketinga komanda, pret grāmatvedības komandu. Mēs tu sākam, esi tos tipiski redzējis. Mēs sākam nostiprināt paši sevī šos te pieņēmumus par to, kāds pirmkārt, tas cilvēks pirmkārt, ir. Pirmkārt, paskaidro, kas ir pieņēmums, bet nevis tādā teoretiskā veidā, bet caur praktiskiem piemēriem. Nu, mēs pieņemam, ka viņa noteikti, viņa man šo te projekta iesniegšanas termiņu nokavēja tīšām. Viņa ir uz mani uzēdusies. Tas būtu pieņēmums. Jā, mēs sākam, mēs pieņemam, ka cilvēki... Es zināju, viņai nepatīku. Brīnišķīgs piemērs. Es viņai nepatīku, vai viņa uz mani ir uzēdusies, vai viņa noteikti kaut ko perina. Viņiem tas pilnīgi ir skaidrs, ka viņi negrib man palīdzēt šajā projektā. To viņi noteikti dara ļaunprātīgi. Viss šie ir stāsti pieņēmumi, ko mēs savā galvā stāstam, un super ātri. Man nesam pašai bija situācija pat ar saviem kolēģiem mediācijas laukā. Es uzstāju vienā konferencē, zinātniskā konferencē, tīri individuāli kā pētnieks. Un tur bija, es biju pieteikta, un tas pieteikums bija saistīts arī ar manu organizāciju, ko es kurā es darbojos. Un pēc tam gadījās situācija, kad man šī organizācijas kolēģiem tika uzdots jautājums par šī organizācijas dalību tajā konferencē. Bet, un ļoti ātik izveidots pieņēmums, kad es esmu darījusi apzināti vai nesniegusi informāciju kolēģiem, kas tur piedalos vai kad es pārstāvu, kam nebija pilnīgi nekāda sakara ar to manu realitāti. Tas vienkārši to kaut kāds anketas aizpildīšana, tur parādījās šis organizācijas vārds, un nevienos sapņos man nevarētu ienākt prātā, ka tas tā varētu attīstīties, bet tā vietā, lai mēs palūktu paskaidrot, mēs uztaisam skaidrojumu sev, nu noteikti, ka viņa to gribēja noslēpt, vai viņa gribēja, nezinu, savu izdevīgumu. Nu, mēs uzbūvējam otra pieņēmumus par otra nodomiem, jo mūsu prāts grib izskaidrot, nu kāpēc viņš tā dara? Un tas, ko mēs izskaidrojam, mana pieredze rāda, tas, ko mēs izskaidrojam, balstās uz mūsu visslimākajām domām par sevi
un savu vietu pasaulē uz vislielākajām aizdomām un uz vislielākajām bailēm. Jā, tas tavs skaidrojums būvēsies tajā, cik daudz tu uzticies vai neuzticies pasaulē, cik ļoti tu, es teiktu tā, mīli un cieni pats sevi, uz tavu vērtības un sajūtu. Cik droši, vai pareizāk sakot, nedroši tu jūties šajā jā, pasaulē. Jā, un tas notiek, nu tā kā, Tas nav tā, ka es varētu izvēlēties, kā es to iztulkošu. Tas ir tā kā, tur parādījās vieta un uzreiz bļekts viņā iebrauca iekšā visas manas sliktākās domas par sevi un par pasauli. Nu, tādas, jā, sāpīgākās jā, jā, domas, jā, jā, es teikšu. Tā. Jā. Bet, nu jā, tā pieņēmuma valstība un attiecīgi viņi ietrokla ar pārpratumiem. Mēs arī mēs ļoti pārprotam vienu teikto. Mēs paņemam lietas ārā no konteksta. Mēs mūsu spēja dzirdēt otru. Ir tīpaši tad jau, kad mums ir apdraudējums. Vai arī tad, kad mēs esam attiecībās vienalga darbā vai mājās, kuras ir jau vēsturiski kādu laiku nu, bijušas. Ja? Mēs izdaram ļoti tādus pieņēmumus par to, kā viņš rīkosies vai ko viņš domā. Es jau zinu, ko viņš ar to domā vai zinu, ko viņš rīkosies. Un mēs dzīvojam tādā pagātnes, mēs tagadni interpretējam caur pagātnes filtriem. Nu, es pa pusi. Manī jau neviens nekad neklausās. Šie stāsti mūsu galvā, ko mēs esam iemantojuši par sevi un par otru, vai nekad manī neviens neklausās, vai es jūtos kā piektais ritenis, vai tā vispār nu, šī vardarbīgā valodas forma, kur es uzlieku, es atņemu spēku sev un uzlieku atbildību citiem. Kā valodā tas izpaužās, ka es atņemu spēku sev un uzlieku atbildību citam? Valodā tas izpaužās, ka es sāku runāt par to, ka jā, mani izolē, mani nenovērtē, mani neievēro, tad es paņemu, ir cilvēku mani rīcība. Neciena. Mani neciena. Tajā brīdī, tad, ja man ir cieņa pēc vajadzības un novērtējuma, ja, un es to nesaņemu, mani, noteikti, man ir kaut kāds nepatīkams izjūtas. Es jūtu skumjas, es jūtu dusmas, es jūtu apjukumu, es jūtu bailes. Bet tas jau rodās tā kā tāds nu, pēcefekts no cilvēku rīcības, kur viņu rīcība, pēc viņa nāk no viņu pasaules realitātes. Un sanāk tā, ka mēs šo notikumu, ka tu man nepaspiedi, piemēram, roku, vai tu ar mani nesasveicinājies, nu, paņems tādu ābeces gadījumu, es viņu iztulkoju no tās savas iekšējās trūkumas sajūtas. Tavā dzīvē viņš ir nu, radies no tā, kas tev vispār tu bija aktuāls. Un tev jau nav ne mazākā nojausma par to, kad man notiks šāda interpretācija. Un tā vietā, lai es pieietu tā kā Klaura, Laura, es tā priecēju, es redzēju tevi gaitenīs, mēģināju tevi uzrunāt un vairāk kārt meklēju acu kontaktu un gribēju tevi sasveicināties un uznāk iet. Un man tas neizdevās. Man palika tāda diskomforta sajūta vai kas notiek ar tevi? Vai mums ir kaut kas, kas mums ir jāizrunā, vai ir kaut kāda domstarpība, vai kaut kas ir noticis? Mēs lielāko tas nedaram. Mēs mūsu smadzenes ātri šito aizpildīs ar stāstiem, ar interpretācijām. Un tad paklausies tās, kādas ir bieži vien mūsu draugu, draudzeņu sarunas, nezinu, brančos vai pie kafijas vai kolektīva istabā. Mēs visi nostiprinām šīs te pārliecības par to, kā ir, nevis noskaidrojam. Un tas ir komandās. Vēl, ja tas tā kā nāk, viena lieta ir tā mūsu personiskā, nu, tas pagātnes stāsts un pieredzes, kā mēs esam, ko mēs esam pagātnē kaut kur pieredzējuši, kā mēs tulkojam tagad tālāk cilvēku uzvedību. Bet tad vēl ir tās kultūras kaut kāds stāsts, kolektīvais narratīvs par to, kā lietām jānotiek vai nenotiek. Un tad tiek uzbūvēts tāds, nu, tāda pieņēmumu valstība un siena, kad viņai izlausties cauri, nu, ir ļoti grūti. Mēs esam jau sevi, varētu teikt, iebetunējuši tajā narratīvā. Es nevaru nociesties, man tev jāpastāsta anekdote. Man viņa liekas īstenībā tāda traģekdote, bet nu, man viņa stāstīja kā anekdote, ka viens draugs aiziet pie otra drauga ciemos un saka, nu, kas tev noticis ir, ka tu kādreiz mēs visu kaut ko kopā darījām, tur kopā ēdām pie tevis tur vakariņas, un tu tagad esi pilnīgi pazudis.
Un tas, tas otrs draugs saka, ka, nu jā, tu man nozegi manas sudraba karotes. Jā, un tas pirmais saka, kādas sudrabas karotes? Es nekādas sudraba karotes tev neazadzu. Man pašam mājās ir sudraba karotes. Viņš saka, nē, nu es jau zinu. Es atradu tās savas sudraba karotes, citā atvilknē bija. Bet rūktu viņš te palika. Mhm. Jā, jā, šitāds. Šis ir dzirdēts par mūsu savstarpējo attiecību jomu. Un tā kā šajā gadījumā pat bija risinājums, ja, bet un tā kā iznāca tā. Bet bieži vien jau pat nepastāst, kas ir noticis. Un tu minēji, kad ir pieņēmumi, ir tas iekšējais narratīvs, tie stāsti, ko es sev piestāstu. Un tas veido to ienaidnieku tēlu, jo pie tā ienaidnieka tēla, tad līdz ar to ienaidnieka tēla veidošanās, tad nāk roku rokā, nu, mēs atsvešināmies, jo man ir no tevis jāatsvešinās, lai es varētu tev sākt, nu, tā teikt, ar tevi iziet uz sacensību vai sacensību, kura tad uzvarēs šajā situācijā. Uz karu. Nu, tas, bet nevis... karš ir beigās, jā. Ja? Karš ir beigās, bet sākumā, kurš augstais karš tas ir tā kā, jā? Mēs varētu teikt, ka sākumā, nu, kad ir notiek tā pirmā sadursme, kaut kāda, mēs saprotam, nu, kaut kādā veidā mēs cenšamies risināt, un tad bieži vien tas eskalē, tas nonāk pie jau tādas, nu, šīs te sacensības par uzvaru, un kurš uzvarēs šajā situācijā, kuram būs taisnība, jā, kuram ir taisnība, kuram parādīsties. Un tad pamazām eskalē līdz tiešām cīņai. Un tās cīņa var beigties to, kurš es savu ienaidnieku iznīcināšu. Un, saku, tās kara takas uzkāpt ir ļoti viegli, un viņa ir tā kā tāds ātrais slitkalniņš bezdibenī. Pastāv, mēs varam redzēt, kā to var redzēt tik ļoti tajos ģimeņu stāstos. Tad mēs varam redzēt valsts tās, nu, valstu vēsturiskajos stāstos. Mēs pastāvamies, kā veidojās, kādas ir pasaules genocīdu konstruēšanas principi. Ja, tur tieši tie ļoti līdzīgi. Ja, tu minēji, par ebrejus, kā viņus pārvērta par kaut kādiem necilvēkiem. Nu, tā necilvēka tēla radīšana ļoti mērtiecīga, vai nu, tad notiek. Vai mēs runājām, ka piepriekš tā, viens, piemēram, es minēju, bija Ruandas genocīds. Uh-huh. Ja, ka tu tika ļoti meistarīgi caur publisko radio par vienu no etniskajām grupām. Viņa tika dehumanizēta, tu var stāst, ka viņi nav cilvēki, viņu pazīmes, viņu uzvedība, viņu visliecina par to, ka viņi prusaki. Bet komandā un kolektīvā un ģimenē, kā tur tas ienaidnieka tēls tiek radīts? Nu, teiksim, ja es skatos uz ģimenēm, tad sieviete, viņa ir neapmierināta ar to savu vīrieti, un tad viņai ir tas ienaidnieka tēls, viņa tur tam kungam pucē ar draudzinēm. Nu, zin, ko šis manējais atkal sadarīja, un tad tur jau tāds atbalsts. Nu, ko tad tavējais tur atkal sadarīja? Un tad aiziet. Nu, domāju, kas tā ir? Nu, tā padomā, kas tā ir par indēšanos? Mm-hmm. Tu dzīvojas, lai ka tu indes stāstu sevī, tu viņu multiplicē tajā lokā, kur jūs viņu pārstāstat vai audzējiet, būvējiet. Un tad ar to tu ej mājās. Un kādēļ, lai, ja tu tā padomāt ar vēsprāt, nu, kur tev ellē radīsies resurss, lai pēc tam izietu, nu, tā kā atrast resursu, kur jūs varat nonākt kaut kādā drošā, mierpilnā vidē, telpā, kad jūs varat mēģināt uznāt, klausies. Man šobrīd baigi sāp. Un es redzu, ka tev arī sāp. Vai tu vari man izstāstīt, kas ir tas, kas tev trūkst, kas ir tas, kas tev vajadzīgs. Un, protams, tur nav garantijas, tas cilvēks tev pretī atbildēs ar šādiem vārdiem, bet tas, ka, lai tev būtu šī spēja, tā kā spērt pirmo soli, un vai lai tev būtu izturība, iespējams, ka tev vajadzēs šo jautājumu uzdot reizes 100, jo mēs jau katrs ienākam ar to vēsturisko bagāžu, un tā varbūt tā, nu, tā bieži vien ir īpaši partneru attiecībās, mēs runājam par ģimeni, tad jau, nu, tā mūsu izpratne par to, kā notiek mīlestības, vajadzības piepildīšana, viņa jau ir veidojusies mums pat vēl pat neapzināt, nu, pavisam mazoju vecumu, mēnešos, pirmā pusotrā gadā. Un, ja mēs runājam par tām ģimenes attiecībām, kur ir lauleņi vai uzņēmumu ietveros, kur ir šie ļoti tuvās attiecības esošie kolēģi, tad es tas, ko es ieraugu, kad es ienāku tajā situācijā kā trešā puse, tad tas ienaidnieka tēls jau ir
tik liels, tik jaudīgs, un cilvēki ir distancējušies, un pēkšņi viņi ir aizmirsuši, kā sauc. Viņi vairs, nu, mēs jeb visa veida komunikāciju liecinām, ka mēs neesam tuvi un ka mēs esam atšķirti. Bieži vien ģimenes mediācijās atnāk šīs puses, ja vīrs ar sievu vai partneri, un varbūt ar acu katiņu paskatās, varbūt knapi pasveicinās, vārdā neviens nesauc, un tad ir tāda trešā, labākā dīmē, tad trešās personas nu, uzrunas forma. Nu, jūs tam tai sievai paprasiet. Lai gan sieva sēž turpat blakus, vai ne? Jā, jūs viņai paprasiet. Vai nu, lai viņš pastāsta. Ir labākā dīmē tā kā kaut kāds šī te, nu, apzīmējums vīrs vai sieva, vai viņš viņa. Tad pamazām, tad, tā kā mēs sākam satuvināties un kaut kādu izkustēšanās no šī te, nu, konflikta spriedzes notiek, pamazām sāk atcerēties, tā kā parādās jūs, un citreiz tad parādās vārds, un tad parādās tu. Mēs kā atgūstam atkal to cilvēcisko formu, un tas iekšā pulsējošais, spiedošais ievainojums stāsts, un ienainīgs stāsts, viņš sāk, tā kā balons sāk izlaist gaisu. Ja kamēr viņš ir piepūties, viņš spiež uz smadzenēm, viņš tev viss tev limbiskā sistēma, emociju nu, pārvaldes centri, viņi nu, tā kā laiš tvaiku ārā pa visām pusēm, un tur ir grūti redzēt to tad, cilvēku. Tad tas, ko tu tagad pieminēji, ir tā trešā lieta, ko tu man iepriekš teici, kā tā distancēšanās no tā grūto situāciju, tā kā avota, nu, no tā, ko es vainoju. Nu jā, tad nu, mēs radām to ienaidnieku tēlu, un tad mēs distancējamies no šī te jau mūsu prātos nostiprinātā ienaidnieku un apdraudējuma avota. Un distancējamies, mēs sākam kļūt formāli savā uzrunā, sākam rakstīt vēstules, nezinu, sākam pastarpināt, atrodam sev pārstāvi. Ka mēs nesarunājamies vairs viens ar otru, bet mēs caur kādu sarunājamies. Jā, mēs izvēlamies tādu formālu komunikācijas imitāciju. Un redz, bet te būtu viena lieta vēl jāpiemin pie tā, ka redz, tie konflikti, vai ne, viņi notiek dažādu veidu attiecībās. Un tad ir tāds viens centrāls jautājums, ka kādu nākotni mēs gribam? Kādu nākotni mēs esam iecerējuši? Un kādu nākotni mums, nu, tā kā, varētu teikt, nu, tā kā pieprasa vai paredz tā struktūra, kur mēs esam. Ja mēs esam uzņēmumi, vai mēs esam ģimenē, vai mēs, mums ir bērni, ja? Ja mēs kā partneri, esam izdomājuši, viss cīņa, tur tā kā, vienkārši viss ir norakstīts, lielā strīpā nekad vairs. Mēs kā vecāki vēl aizvien būsim vienmēr attiecībās. Vai, ja mums ir strīds, kas izaudzis par ritīgu konfliktu darba vidē, vai mēs turpināsim tur strādāt. Tad jautājums ir, vai attiecības turpināsies. Ja es pateiktu, ka man ir dziļi pie vienas vietas, kas notiek ar tevi un ar mūsu attiecībām, un es labāk redzu tevi ejam nekā nākam, tad ļoti iespējams, ka tas būs mans risinājums. Es varbūt pateikšu, un mans risinājums būs tā kā strīpāris nevēlos neko saprast, neko atjaunot. Es uztaisīšu stāstu savā galvā par to, kā ir, un ar to dzīvošu tālāk. Bet ja mūsu attiecībām ir tā kā turpinājuma, nu, nepieciešamība. Jo, mums, piemēram, ir kopīgi bērni. Kopīgi vai bērni. Vai mums, piemēram, ir biznes, no kura mēs nevaram izkāpt. Mums ir jāturpina tur strādāt. Jā, mums ir jāturpina tur strādāt, un mēs varbūt ceram, ka mēs nebūsim kārtējais uzņēmums, kas ir ļoti diezgan raksturīgi Latvijai, kurš pēc pirmās, divām, nezinu, pirmās vai otrās krīzes sadalīsies un divos uzņēmumos, kas ir tik ļoti, ļoti nu, mūsu sabiedrībā klātesošs stāsts. Bija divi īpašnieki, tagad ir katram uzņēmumam savs īpašnieki. Un mēs sākam, ko te nevarēja sadalīt? Mm-hmm. Nevis tā vietā, lai mēs izmantot to situāciju pāraukt un kļūt stiprāk, mēs strīpa pāri un katrs ejam savu ceļu. Un es nesaku, ka šī nevar būt arī efektīva stratēģija kaut kādās situācijās. Mēs izrunājām, kas konfliktu eskalē un padara arvien grūtāku. Ko darīt, lai tā konflikta situāciju uzlabotu? Mm-hmm. Jeb, teiksim, atrisinātu, lai virzītos uz risinājumu. Jā, lai es te pirmais solis ir atzīt, ka man ir konflikts, vai mums ir konflikts, vai mums ir domstarpības. Un tas prasa arī pateikt, jā,
tam, ka man ir diskomforts, man ir nepatīkamas emocijas, izjūtas, un pie tās atzīšanas un to emociju atzīšanas, tad nu, priekšnoteikums būtu nākamais vērsts prāts. Tad prāts, kurš spēj novērot, ne tikai vērtēt, netaisīt šos pieņēmumus, stāsts uzreiz, bet kurš novērot to, kas ir faktus. Bez interpretācijām. Un tas, kā mēs šo vēso prātu, nu, pirmie soļi tajā ir kaut vai tieši, zinu, iziet pastaigā, pārgulēt nakti ar tām domām, elpot prakses, meditācijas prakses, prasmes un prakses, zinu, iet skriet. Es nerunāšu šobrīd par kaut kādām, nu, tādām jau dziļākām mūsu iekšējās, nu, par valodas pārveidošanas prasmēm, tas ir cits stāsts un jau dziļāks treniņš, bet visi instrumenti, kas tev, es nezinu, izmazgā māju vai ne, vai kas, jebkas, kas tev ļauj nolaist tvaiku, ar priekšnoteikumu, ka to tvaiku tu nenolaid uz citiem, jā. Varbūt tev ir cilvēks uzticams. Aiziešu izaurošos uz bērnu vai iesperšu sunim pa vēderu, piemēram. Jā, varbūt tev ir kolēģis vai tev ir draugs vai tev ir jebkāds cits cilvēks aizsniedzamā attālumā, kurš neiestāsies uzreiz tajā ne, vienā vai otrā frontē, bet ar kuru tu vari izrunāt un izvētīt, ja, šīs emocijas, izlādēt tad viņas. Tad svarīgi ir, kad es, ja es esmu šo te emociju varā, tas, kas palīdz iegūt vēsu prātu, ir, ka man nevis saka, izbeidz tagad, tu tagad nomierinies, it kā to varētu šitā izdarīt, bet gan ļauj man izrunāt uz āru, bet arī nekurbulē līdzi. Ja, tas, ko tu runā šobrīd, ir tādiem ļoti to mūsu emocionālās inteliģences, nu, tā kā uzdevumu vai iespēju. Ja es emocijas apspiežu, viņas manī tur šo tagad saka, apkulsti vai nomierinies, es tagad mierīgi. Ja. Mēs varam, tas nav nekas būtisks, vai tas nav nekas svarīgs. Tad mēs viņus apspiedīšu. Ja es viņus izlādēšu zāru, uz kādu citu izmetīšu, es viņus atkal būšu savā ziņā palaidus vējā, es nebūšu viņus izmantojusi, lai pārvaldītu un gudri pārvaldītu, jo no viņām es varu uzzināt, kas, ka manī dzīvo vajadzības, ka man kaut kas trūkst, ka man ir vērtības, kas ir svarīgas. Un tad jādams, vai es atkal šo iespēju izmantošu, lai par viņām parūpētos, vai es atkal viņu noignorēšu. Tā ir tā cilvēka nu, tādā pašizaugsmes nu, atbildība šajā dzīvē, kad mēs sākam nobrist uzņemties atbildību par savām emocijām un to vēsā prāta nodrošināšanu. Un tad mēs varam iet tālāk pie tās tākamās risināšanas, jo mums ļoti gribās, nu, mums tā kā bieži vien pieņēmums, ka ir tā kā viena taisnība un ir tā viena realitāte, bet ir tava realitāte un vienlaikus ir mana realitāte un ir tavs stāsts un ir mans stāsts. Tad, kad es kā mediātors kurpēs, es dodu atzinību gan tavam stāstam, gan tava partnera vai kolēģa stāstam, un atzinība nenozīmē, ka es piekrītu, jā, tā ir, bet es atzīstu to, ka, reku, šis ir tev svarīgi, es varu saprotu, ka ar tavu pieredzi un tavu izpratni pasaules, ka tas, tā teikā, angli sakot, it makes sense, ka tam ir jēga, tā ir tava, nu, tā kā, tava šī... Ka tas izskaidro, tava tā, tas dzīves redzējums, jeb tas, kā tu uztver pasauli, izskaidro, kāpēc ir arī šī situācija. Jā, ar tavu informācijas, tev pieejamo informāciju, ar tavu izpratni, ar tavām pieredzēm, tāds stāsts var būt, un viņš ir. Mans uzdevums nav viņu tā kā noliekt, viņu. Protams, ka tajā stāstā tavā iespējams ļoti būs gan vainošanas, gan šie dažādi, šie agresīvās valodas pazīmes, un tas prasīs pratību mums viņas apgūt, es atpazīt. Es tev prasīšu uzreiz, kas ir tajās pamata lietas. Es saprotu, ka tas viss ir treniņš un tur ir ļoti daudz zināšanas, kas jābūs, bet nu iedod mums kaut kādu to pašu pamatu, kā ar savu valodu nepasliktināt tos konfliktus un apzināti censties izvairīties. Es zinu, ka tā ir viena no man grūtākajām lietām. Tāpēc, ja tu tagad pastāstīsi, varbūt cilvēks jau var sākt trenēties vēl pirms viņš pie tevis nokļūst. Tas pats minimums, un kas ir ļoti daudz īstenībā, ja mēs apzināti censtos izskaust no savas valodas vispārinājums par to, ka tu vienmēr tā dari. Tu nekad man nesaki, tu nekad man nepalīdzi. Jūs visi esat tādi, tas taču ir katram skaidrs, vai ne? Mēs, un uzņemties, un tad vismaz
nākamais solis būtu uzņemties atbildību par to savām domām, klausies, nu man tā liekas, šis ir tas, kā es to uztveru. Nevis pasniegt. Es nesaku, ka tu tā dari, bet Jā. Mana sajūta ir. Un tā kā es pasaku, ka tā ir tikai mana sajūta, tā es to uztveru. Jā, tas būtu tas pirmais. Tā, mm-hmm. Nākamā, varbūt tā meistarības solis būtu, ka es runātu par sevi, par savām vajadzībām un savām sajūtām un izņemtu ārā no tā stāsta to vārdu tu. Aha. Tu. Jā, man liekas, ka tu esi tāds, vai man liekas, ka tu darīji to tādēļ. Ne, tas jau būs nākamais solis, kad es tiešām varu runāt, ka man ir svarīgi un man sāp un man nav skaidrs, jā, ka tur ir daudz vairāk es, mans, mani tajā manā sākotnējā mm-hmm. stāstā nekā tu, tavs un jūs. Tas būtu jau. Un laikam trešais, ko es teiktu, tas vārds man ļoti patīk, ko tu lietoji tās birkas. Jā. Mm-hmm. Tā birka, viņš ir toksisks. Vai tas ir tā tava, tas ir, viņš ir neprofesionāls, vai viņš ir, nu, nezinu kāds, vai viņš ir neietjūtīgs, kretīns, kādi nu mums ir tie birku vārdi. Histēriķe. Jā, tajā brīdī, tas ir, tas nozīmē, ka tu vismaz, es nezinu, tu esi uzlikusi šo birku, tu esi uzlikusi to kaut krustu pāri, savā iespējai uzzināt, nu, iedot tam cilvēkam iespēju, un jums iedot iespēju veidot kaut pirmos sapratnes soļus. Un tā, laikam, tā pēdējā lieta, ko es gribētu pateikt, kas būtu viens jautājums, ko paņemt no sev šajās domstarpības situācijās. Tu vari atrast brīdi un paprasīt tev, kas man šajā situācijā ir svarīgi, kas man ir svarīgi. Un tad uzdot otram, jo tev, kāpēc tev tas ir svarīgi, kam kalpos tev šis vai kādēļ, nu, kas bija tas, ko tu gribēji sasniegt. Kad es izēju aiz tā sava pieņēmuma, paver to pieņēmumu aizskaru, tas jau būs, tas būs ļoti daudz, jo tad tai pieņēmumu nobutinē vienkārši milzīgas sienas starp mums. Vēl vienā brīdī tu teici par nosodījumu, ka ļoti izvairīties savā runā no nosodījuma, bet kā to var dabūt gatavu, ja teiksim, kā tas nosodījums piemēra, kā tas nosodījums izskatās runā, nosodījums, vērtējums, tiesājums? Tā, tas galvenais uzmanības būtu, ko darīt, palikt pie vērojumiem, un tie vērojumi būs tava, kas, kad, kur, kas tad bija tā konkrētā rīcība, ko tu darīji, vai ko es darīju, vai ko reāli es neizdarīju. Fakti bez interpretācijas, Jā. Ko tas nozīmē, ka tā tad tu mani nemīli, tā tad es tev nāku svarīgi, to mēs slēdzam ārā. Jā, to tad tu mani necieni, tā tad tu negribi man sadarboties, tad noteikti tavs departaments kaut ko tur perina. Schēmo perina un 100 punkti viņi grib mani apčakarēt. Ja? Tas vēsājas atkal prāts un tas vērojuma spēja mūs nu, iedod iespēju iziet ārpus šiem tiesājumiem, vērtējumiem, nosodījumiem. Jo tad beigās tas parāda to mūsu galvu dziļāko vīrusu katra smadzenēs un arī sabiedrības smadzenēs kopumā. Mēs visu laiku tos pasauli vērtējam labajā, sliktajā, pareizajā, nepareizajā katru rīcību, nespējot viņu tā mierīgi novērot. Un kamēr es katru tavu rīcību uzreiz vērtēju šādi no savas tās patiesības, uzreiz uzliekot to birku viņai klāt, un paskot, tas no, ka tu esi, un nosodot tev, padarot sevi savās acīs par kaut kādu mazvērtīgāku, vai es atņemu, nu, es atņemu tev, sev un tev iespēju no mūsu, nu, tā kā mūsu attiecībās atklāt jaunu potenciālu vienai otras atbalstīšanai un sadarbībai. Un tā ir tas būtībā, mums ir jāpārmācās, kā biedrē, nu, domāšanas un sarunāšanās veids un domstarpību vērsināšanas veids, un tā ir jauna saskarsmes apzinātāka, jauna saskarsmes kultūra un valodas. Nu, jā, es teiktu, ka tā ir jauna saskarsmes kultūra un domstarpību risināšanas kultūra, kas mums ir jāmācās, ja mēs gribam cieņpilnākas, ilgtspējīgākas attiecības, sadarbības un tad sabiedrība, kurā cilvēki tā kā viens otru atbalsta un dzīvo pārticībā un pārpilnībā nevis izliek trūkuma sajūtā. Un tas prasa arī tādu, kā tu man kaut kad sacīji, empātijas spēju.
Jā, tas mans jautājums, kas teica, kāpēc man tas ir svarīgi vai tev tas ir svarīgs, tā ir šī empātijas spēja reālā rīcībā, jo mēs jau varam sēdēt, runāt, vai es tevi jūtu un just, un mēs varam no tās empātijas iekrist tādā jau līdzjūtībā un žēlošanā vai kā, bet tā nebūs konstruktīva uz nākotni vērsta, tā kā enerģija, ja, to empātiju likt tajā, lai ko vai mēs skatoties, kā mēs tikai par to, uz to pagātni, ne, pagātni ir jāieredz, ir jāatdzīst tas pārdarījums, tas ievainojums, bet ir tad arī svarīgi, ka mēs pavēršam to uzmanību un to empātijas jaudu uz to, okay, bet ko tad es tagad, šī tagadne man dod iespēju arī radīt jaunu nākotni, un tā nākotne rodās no tā man jautājuma arī sev, ja, kas ir man svarīgs, ko es gribu savādāk, kā es varu parūpēties par sevi nākotnē, un kā es varu parūpēties par tevi, un mūsu savstarpējām attiecībām, mūsu sadarbību. Un šeit, un tas ir atkal tas pēdējais, liekas, svarīgākais punkts, atgriežoties vēl pie tām konfliktu risināšanas stratēģijām, man ir jāuzdod jautājumus pirms arī sev, kas man ir svarīgs, un tad var uzdot jautājumu, kas tev ir svarīgs. Bet tas nav jāizdara tikai tajās konflikta situācijās, tas mums ir jādara ikdienā, jo tajā tāpat brīdī... Tāpat kā mēs tīram zobus, mums ir jāzina, kas man ir vajadzīgs. Jā, jo ja tu nezini tās savas vērtības, kuras arī tavā dzīvē, bieži, kad tu reaģē visspēcīgāk, kad tu izjūti apdraudējumu, tad neizbēgami, kad konflikta situācijā, tad viņa izmilzīs, ja, un tā sāpe un tas pārdrims, tas viss būs tā kā eskalējis, un tev nebūs tas resurs, piemēram, tam pretējiem, tam esošam cilvēkam, kurš iespējams ir arī tāds pats, kurš nav dzīvē uzdevis sev jautājumu par to, kas man ir svarīgi un kāpēc man tā sāp šīs rīcības. Ja? Tad vai tu būsi, vai tevī būs tā rezerva un kapacitāte tā kā izkāpt no savām tām kurpītēm un tā ievainojumu, kādu brīdi veltīt uzmanību viņam. Un lielākoties mums nav, jo mums abi, un tad abiem sāp, un tad tādi sāpoši, ievainoti cilvēki mēģina kliekt pēc atbalsta mīlestības, bet veidā, kas ievaino otru. Un tad tie ir veidi, kā es sev varu palīdzēt, lai šo te konfliktu neeskalētu, un lai viņš var iziet uz konstruktīvu sarunu. Un tad tu sacīji nākamais solis, tad jau ir risināšanas stratēģijas. Un tā kā mūsu sarunā ir noteikts laiks, tad kur tevi var atrast cilvēki, kas grib iet un mācīties pie tevis? Mani cilvēki, komandas, organizācijas bieži atrod vai nu caur manu mājaslapu, peacelab.eu. Tas būtu paclab.eu. Okay. Jā, vai arī tad Facebook lapā, Ilze Dzenalska un arī peacelab organizācija, vai arī dzen LinkedInā. Uh-huh. Un tur tu esi Ilze Dzenovska, ja? Un arī mana organizācija uzņēmums peacelab. Jā. Peacelab. Skaidrs. Un tad tu gan strādā ar organizācijām mācot viņus uz vietas, ja? Gan arī tu strādā, piemēram, vīrs ar sievu sagājuši ragos ritīgos, ar tādiem tu arī strādā? Atsevišķos gadījumos es strādāju arī ar mazām komandām, kas jā, varētu teikt, ģimene, ģimenes jā. Komandām. Jā, lielāko ties gan jāteic, ka tas, kas attiecās uz individiem, priekš manis tas jēgpilnākais darbs šajā jomā, un kam es redzu lielāko vērtību, ir šī te prevencija, tad, tā kā apzināties tās mūsu konflikta risināšanas stratēģijas prasmes, kādas mums ir, un iemācīties citas, un tad tās ir apmācības. Izglīto, tieši jā. Izglīto cilvēkus, nevis risini, tad, kad jau viņi ir baigās ziepēs iekūlušies, es bet arī risinu, es arī risinu, bet mana dvēsele gavilē tajos brīžos, kad ir iespēja investēt tad attiecību dzīvi ildzei un tādai cieņpilnākai, miermīlīgākai, savstarpējai esībai caur attīstību un izglītību, nekā tajā brīdī, kad ir jau pilnīgi krīze. Protams, ir situācijas, tad bieži vien tas ir kā organizācijas vai uzņēmumi, man atrod, ir konflikta situācijas, un tad ir vajadzīga šī te risinājums uzreiz, un tad es neklu iekšā kā šajā situācijā kā mediātors vai kā sarunu vedējs vienai pusē, vai tad ir situācijas saprotot reāli, kas tad ir tās vajadzības un problēmas, ka varbūt nemaz mediācijas nav vajadzīgas, bet mēs varam veidot tad dziļāku apmācību procesu un pielāgot to mācīšanās saturu komandas vajadzībām.
Super. Es tiešām no visas sirds ceru, ka cilvēki prasīs tev tieši apmācības, lai viņi vispār saprastu, kā viņi risina konfliktus, kā līdz tam nenonākt, ka konflikts iziet no nekādām sakarīgiem krastiem un pārvēršās katastrofā, un ka tur ir iespējams labāk dzīvot. Bet, Ilze, ko tu ieteiktu, kas būtu tie svarīgākie avoti, kur cilvēkam, kurš tagad jau, nu viņš nevar sagaidīt, tev mācības būs pēc jaunā gada, es tā saprotu. Teiksim, kaut kādu pamatu viņš tagad dzirdēja, ir ļoti interesanti. Nu, kas būtu tie avoti, ko tu ieteiktu, kāds grāmatas vai vēl kaut kas? Uh-huh. Es noteikti ieteiktu sākt ar vienu no grāmatām Getting to Yes, William Ury grāmata, tā ir klasika tajā, kā mēs vispār aizstāvam savas vajadzības un intereses sarunvešanas procesā. Viņa attiecās gan uz biznesa dzīvi, gan personisko dzīvi, un viņam ir vēl tāda grāmata Positive No. Tad ir arī grāmata, es daudz, par ko mēs runājām, tieši par šo valodas lietojumu un domāšanas saturu, un tad brīnišķīga grāmata ir Nonviolent Communication, nevardarbīgā komunikācija, Marshall Rosenbergs. Man ir ļoti svarīgi tā kā, to atbalstu un palīdzēšanu iedot tiešām pēc būtības un vajadzības, un cilvēku var rakstīt ar savu interesi. Un protams, vēl viena lieta, ko piemēram, tas ir nu, brīnišķīgs savots, arī ir TED Talks un sarunas, kurās mēs varam redzēt gan Brené Braunas, uzstāšanās gan par šo te, vainošanu un atbildības uzņemšanos vai neuzņemšanos par sev svarīgo vērtību paušanu, par drosmi būt ievainojamam. Tad, jo tā viss tas veido to mikroklimatu un to augsni, kurā aug vai apslāpējās mūsu spēja apzināties un runāt par savām vajadzībām. No Brené Brown grāmatām, tā kā viņa tā diezgan produktīva rakstniece, kas būtu tās galvenās. Nu, man personīgi liekas, ka ļoti dzīve atvieglo Braving the Wilderness. Tā ir brīnišķīga grāmata. Mm-hmm. Es tev noteikti piekrītu. Braving the Wilderness ir ļoti... Nu, viņa atver prātu pilnīgi cita līmeņa domāšanai. Jā, un tad ir nākamais solis tālāk, ko ar to intelektuālo materiālu mēs daram. Mm-hmm. Vai mēs ar tevi runājam, tā kā mēs izlasam, tas noteikti ir impulss, tas atstāja kaut kādu nospiedumu. Trāk ir tajā brīdī, ka mēs tā kā paliekam, ka mums intelektuāli tai ir tā kaut kāda informācija. Un es zinu, kā citiem ir jādara, es redzu, kā citi dara nepareizi. Bet tā spēja pagriezt to redzēšanu pret sevi un novērot sevi arī tad, kad mēs ritīgi esam, nezinu, pielaiduši bikses, jā. Tā ir ļoti tāda... Nu, inconvenient truth, nu, nērta patiesība, bet ļoti svētīga. Mm-hmm. Un tam vajag drosmi un izturību. Tas tagad tas treniņš. Un trenēt ieradumu. Jā. Ilze, es ceru, ka tu nāks pie mums atkal. Es tāpēc negribu no tevis atvadīties, un tāpēc skatītāju es aicināšu, ja tev noderēja, ja tev palīdzēja, raksti mums par to, saki, kas noderēja, kas palīdzēja, kas bija vērtīgi, un uzdod savus jautājumus. Skatīsimies, kad es to Ilze atkal kaut kā mēģināšu pierunāt, lai viņa līdz mums atnāk. Liels tev paldies par mūsu sarunu. Paldies par iespēju.